Mārtiņ, kāda bija spēle šodien? Nu, emocijām bagāta. Liels prieks bija spēlēt visu fanu priekšā pilnu arēnu. Pirmo spēli uzvarējām, otro nepiekāpāmies ne centimetru, sitāmies. Manuprāt, bija patīkami skatītājiem, kā tas cīņas spars. Ja? Prieks par džekiem, ka cīnījās. Mazliet pietrūka, vairākumā varējām iemest beigās un spēle būtu aizgājusi pavisam citā virzībā. Šķiet, ka lielāko spēles daļu iniciatīva bija Latvijas pusē, vai ne? Ļoti labi spiedām pirmo periodu un beigas ļoti labi spiedām. Mazliet palaidāmies pēc tiem mazākumiem otrajā periodā, viņi ātri guva vārdus, tā kā būs jāpiestrādā pie aizsardzības zonas, jo mazliet nesadalījām spēlētājus un diezgan viegli likās tie vārdi gūt no viņa puses. Kas bija galvenais, ko Harijs teica pirms spēles un kas izdevās, kas neizdevās? Nē, nu, mums ir daudz lietas, pie kā piestrādāt, bet galvenais bija tas cīņas spars. Ja? Nu, redzat, viss citās. Cepar nost arī jauniem, kas pievienojušies. Vairāk goli jāiemet jāuzvar spēles, bet par cīņas sparu nav nekāda jautājuma. Asuma arī beigās netrūka. Jā, 100%. Mums cilvēki, kas nākuši, mums jāparāda emocijas. Un, kā jau es teicu, neviens nepiekāpās ne centimetru. Devām viņiem iekšās un jā. Paldies par spēli un labs turpinājums. Jā, paldies. Eduard, kā tu jūties šodien uz ledus? Grūti gāja. Spēlēju tikai uz emocijām. Likās, ka ar fizisko būs nedaudz vieglāk, bet jā, bija grūti, ko 30 sekundes nospēlē un tad jau lēnām pagurst. Pirmais, otrais periods tā tīri uz emocijām, skrien, visu dari un trešajā periodā jau var just, ka nāk nogurums. Neko izvilku visu spēlētāju pozitīvā ziņa un tikai uz priekšu tagad. Kā tev savainotā roka jutās? Viss kārtībā, kā jūs minējāt intervijā. Nesāp, tas ir pozitīvi, bet vāji. Jākačā, jāmetā pa vārtiem, jādabūt tā metienu pārliecība un metienu spēks atpakaļ, un tad jau būs labi. Par savu vārdguvumu izstāstīja, nolasīja epizodi? Jā, mums tāda taktika ir. Mēs spēlējam to 1-3-1. Aizsargs tur nedaudz kaut ko tur kļūdījās ar ripu, un es zināju, kad viņam panika sāksies, viņš dos uz manu pusi. Un tagad, kad viņš to sāk darīt, es uzreiz ieslēdzu kājas, saņēmu piespēli un palielam izgāju kā bullītī. Kopumā no spēles plāna, kas sanāca, kas nesanāca? Klasiskais Latvijas hokejs, nevaram 6 minūtes nospēlēt. Spēlējam kaut kādus 40-50 minūtes, vadam spēli. Pirmais periods ļoti labs, otrā puse ļoti laba, un tad pēkšņi kaut kas sabrūk. Paši nezinām, kas vienkārši ieiet tie goli, un viss ar to arī viss beidzās. Jāiemācās spēlēt visu 60, un tad jau būs labi. Ar ko tu skaidro tos asums lielos, kas bija beigās? Es nezinu, Šveice ir ļoti sīks pretinieks arī. Viņam patīk spēlēt spēku spēli, agresīvi un pakaustīties. Bet tas ir ļoti labi, ka pārbaudas spēlēs ir tādi asumi, iedod tev adrenalīnu, gribi spēlēt vairāk, gribi uzvarēt, un tas tikai pieturās pie lietas. Paldies, lai labs turpinājums. Paldies.